Re, viss ēters ir te! Divu latviešu klasiķu autobiogrāfisko darbu Annas Brigaderes Akmeņu sprostā un Jāņa Jaunsudrabi Zaļajā grāmatā abiem varoņiem ir 15 gadi. Izrādes divas pasaules autoriem, režisoram Jānim Znotiņam un dramaturģei Ancei Mužniecei radās ideja abu grāmatu galvenos varoņus atdzīvināt un iepazīstināt ar saviem autoriem. Kā atzīst režisors, mērķis bija šos rakstniekus un viņu darbus pacelt jaunā kvalitātē. Pieaugušiem ne pusaudziem nav interesanti skatīties uz kaut kādiem nedzīviem cilvēkiem vai pieminekļiem. Tad tas mērķis bija viņus atdzīvināt, lai viņi tiešām dzīvi, kuriem tu vari just līdzi un saprast un kaut kādas lietas arī savā dzīvē saskatīt, un kad veidojas tas līdzpārdzīvojums. Attiecības starp autoru un viņa radītajiem tēliem izrādē izspēlē Lāsba Kugrēna, Jana Ļisova, Normunds Laizāns un Uldis Siliņš. Kā ir mūsdienu jaunietim lasīt Jaunsudrabiņu un Brigaderi, vai tas ir aktuāli un vai viņi izprot autoru rakstīto? Divas pasaules un divas paaudzes, bet tik atšķirīgas uztveres. Un ir ļoti svarīgi, ka vecāki ar mums runā, ka mēs sarunājamies par tēmām, kas tiešām mūs satrauc, mūsu ķermeni, kas satrauc mūsu prātu. Mēs maināmies, mums domāšana mainās, un mēs esam atkarīgi tomēr no vecākiem, un principā no visa, no valsts, no sistēmas, no skolām, principā no pieaugušajiem. Tas, kas tev ir licies pašsaprotami, un tu esi gribējis tikai labu, un izrādās, tu esi nodarījis savam bērnam sliktu. Un pienāk tie gadi, kad ir noliekšana absolūtā, un tā ir neizbēgama. Un vai nu tad tu to pieņem un saproti un gaidi viņus atpakaļ mājās? Tā izrāde ir tāda ļoti ievelkoša. Viņa sākās no tās šodienas realitātes, un arī paši izrādes veidotāji atļaujas spēlēties, atļaujās nu, sevi ienest izrādē. Un tieši provocējot. Izrādes mērķa auditorija iecerēta pusauģi ar saviem vecākiem. Pirmie iespaidi par redzēto jauniešiem atšķīrās. Ļoti jautrs un mūsdienīgs šis teātris. Man vairāk uz beigām prasītos humoristiskākus, jo nu, bija tādi bēdīgi nedaudz. Gribējās vairāk, lai būtu priecīgāk. Man patīk tas, ka viņi izgāja no būriem un atdzīvojās, un ka pēc tam tos pieaugušos ielika būros, un lai viņi apmainījās vietām. Man ļoti aizrāvuši šis teātris. Pārsvarā ļoti interesants bija. Vislabākais, ko esmu redzējis. Divu pasauļu viedokļu sadursmes vēroja arī Līga Gaigala un Zinters Spriņģis, Latvijas televīzija.